Eirovīzija notika, jā. Bet tas bija sen, Tas bija tieši pēc mūsu laušo, jo man liekas, ka 14. epizode bija tieši Eirovīzijas laikā. Jā. Vai kaut kas tāds 1 vai 2 dienas pirms Eirovīzijas. Skai 2 mēneši jau pagājuši, mēs visi esam aizmirsuši, bet es biju kaut kādu bitu uzrakstījis, ka tur nekas vecās. Tur nekā nav, Latvijā ir vecā schēma. Pie mums izskatās, ka pie mums no visurienes Eiropā jau izgājuši šitā geju moda, jau pat ģimata plāns vairs nav populārs. Mums tas tikai ieiet. Tas 2 pēdiņi. Music QQ. Un uz kaut kādas, skatu, uz kaut kādas tās tur herņas sēž un dzied pielaizīt. Pēdiņi, pēdiņi. Es esmu pret to te, kā ir to fizisko pielietošanu, fiziskā spēka pielietošanu, bet es, mīkstais, satikots, viņas es iedot pa bietu vienkārši tāpēc, ka viņi pēdiņi. Es kļūtu pa urlē tikai tāds daudzīt. Bet, tas bija vienkārši tik episki. Viens sēž, dzied kā pēdīši, otrs spēlē giču blakam, kaut ko akustisku, kur vispār nav ģitāri, punkts, kaut kāds, lūps uztaisīts. Dievs. Viss tur vecens, viņi gribēja izbraukt ar to, ka tur viss vecens. Viņš ar draugu dzied balādi. Music QQ. Tas vairs nevienu neinteresē Eiropā, tur šaus, tur neinteresē ne dziesma, nekas. Jā, varbūt viņiem bija laba dziesma, tur viss tur runāja, viņiem baigi laba dziesma, jā, tur Zenta arī tur dīrs, viņam, tik laba dziesma. Bet, nevienam tur dziesma neinteresē, tur uzvar šaus, tur uzvar tas, kā tu pasniedz sevi. Tur, 3 gadus atpakaļ no klavieriem līd ārā balerīnu un dejoja. Tur 2 gadus atpakaļ tur bilans dziedāja ar olimpisko čempionu daļslidošanā. Viņš slidoja. Un Čālis ar Vivaldi violu spēlēja. Un viņš uzvarēja. Un šitie 2 pēdiņi grib uzvarēt kaut kādu herņu, kur jau 93. gadā Vācijā rādīja. Jā. Ak, Dievs, tas bija vienkārši tik smieklīgi. Bet armēja 300 kg smagās solis, 3 salto uz aizmuguru uzmet, es vienkārši sēdēju un dziedāju. Tie tur tik neinteresanti tas priekšsums bija, jau skaties. Viņam nebija priekšsums, viņš sēdēja uz soli un dziedāja. Viens sēž, otrs blakām uz Margas. Otrs arī sēž. Jā, viņš uz Margas, kur viņš sēdēja, come on! Vienkārši šeit nosities.